rezultatīvu piespēļu autora statusā. Jā, nu sabrukus ir spēle otrās puslaiks sākumā daugavpiliešiem. Tāpēc liekam ir tikai divatās. Šādiem vienkāršiem centrējumiem. Nu tomēr centrs padodas. Šiem tomu punktiem. Kurš panāk bija pret viens? Tu nevisai veicīgi. Valmēries nospēlē. Atpaldies pats no piesaļ. Ļoti skaisti gūti vārti. Šačins. Jiļš Šačins, 8.